Daudz no jums iespējams būs dzirdējuši par to, ka ik pa laikam tiek palielināts dabas resursu nodoklis, bet kas tad īsti ir šis nodoklis un kam to piemēro, to zina stāstīt uzņēmumu Liepājas RAS pārstāvis. Dabas resursu nodokli piemēro visiem atkritumiem, kas tiek apglabāti poligonā. Tas tā nu īsumā, pavisam vienkārši tos, ko mēs apglabājam, par tiem mums ir jāmaksā valstī dabas resursu nodoklis. Ietekme uz iedzīvotājiem ir tāda, ka par katru atkritumu, ko mēs neesam sašķirojuši un izmantojuši kā dalītu vākto, mēs par katru tonnu, par katru kilogramu esam spiesti valstī maksāt dabas resursu nodokli. Liepājas RAS, protams, iegulda resursus, lai šis apjoms būtu pēc iespējas mazāks. Un atvest tos atkritumus mēs vēl pāršķirojam, cenšamies nolasīt nost, ko mēs varam realizēt vai ko varam izmantot. Un dabas resursu nodokli valstī samaksājam tikai par to apjomu, ko mēs apglabājam. Dabas resursu nodokļu mērķis ir veicināt dabas resursu ekonomiski efektīvu izmantošanu, ierobežot vidas piesārņošanu, samazināt vidi piesārņojušas produkcijas ražošanu un realizāciju, kā arī veicināt jaunu, vidas audzējošu tehnoloģiju ieviešanu. Pamatdoma ir tāda, lai cilvēki mājās šķirotu, lai pēc iespējas mazāk būtu tas apjoms, kas ir jāpāršķiro un tas, kas ir jāapglabā, lai mēs samazinātu apglabājamo atkritumu daudzumu. Kā ir Liepājas RAS, cik apzinīgi cilvēki ļūst tajā šķirošanā vai vairāk nonāk tajā kalnā vai mazāk? Tas, kas nonāk kalnā, ir atkarīgs no mūsu darba. Ja mēs nošķirojam vairāk, tad teiksim, tas dabas resursu nodoklis jāsamaksā mazāk. Bet, ja iet runa par dalīto vākšanas laukumu, jā, tad cilvēku apjoms pieaug, kas atbrauc pie mums, un arī atšķiroto atkritumu apjoms pieaug. To pašu saka arī operātori, ka pie viņiem ar vien vairāk interesi ir par dalīto atkritumu vākšanu, mājā šķirošanu. Bet tas nesamazina rēķinu. Lai samazinātu rēķinu, ir jāmaina paradums, ir jāmaina atkrituma izvešanas biežums, grafiks vai nu konteineru tilpums, jo rēķins mēnesī pienāk neatkarīgi no tā, vai viņš ir pilns vai pustukšs par apjomu tāds, kāds ir noslēgts līgums. Kā informē uzņēmumu Liepājas RAS jaunākā vidas pārvaldības speciālisti, jūtams, ka cilvēki arvien biežāk sašķirotos atkritumus nogādā poligonā ķīvītes. Krietni ir uzlabojies arī savāktais atkritumu daudzums, aptuveni par 64% vairāk salīdzinot nekā iepriekšējā gadā. Un mēs esam novērojuši to, ka cilvēki vairāk šeit pie mums brauc vēst tādas lietas, kas nav iepakojums, ko pilsētā var nošķirot, bet tieši brauc kā uz laukumu, kur ir daudz dažādākus materiālus var nodot, kā piemēram elektroiekārtas, riepas, dārzu un pārko atkritumus, arī tekstila atkritumus, visi šie daudzumi ir uzlabojušies. Un arī pēc mūsu pagājušajā gadā veiktās aptaujas var redzēt, ka iedzīvotāji zina par šķirošanas laukumiem un arī viņus aktīvi izmanto gan mūsu laukumu, gan arī tos, kas ir pieejami pilsētā, gan Eko Kurzemes, gan arī vidas pakalpojumu grupas. Kā tad mēs pareizi varam atvest savus atkritumus, vai mēs braucam, vedam uzreiz gāžam, vai mēs kaut ko daram vēl? No sākuma mēs varam ieiet mūsu mājaslapā, paskatīties, ko mēs pieņemam un cik tas var maksāt vai nemaksāt. Tad, kad mēs esam iebraukuši mūsu poligona teritorijā, tad ir no sākuma jādodās pie klientu centra lodziņu. Ir jāpasaka, ka tu esi atvērts tādas un tādas lietas. Un klientu apkalpošanas operators tad vēlāk noteiks, uz kurien tad jums vajag braukt. Vai tas ir šķirošanas laukums un kurā vietā jūs varat sašķirot, vai arī tas, piemēram, jau ir uz svariem un tālāk iekšā mūsu teritorijā.